Šīs ir pieci. Čau, čau, pulkstens 1:32. Šodien ir tāds 5 dēļ meiteņa edition, jo studijā ir gan Linda, gan arī mūsu šīs dienas 5 dēļ viešņa Līga Strazdiņa. Čau! Čau! Tu vadīji Snowboard akadēmiju. Jā, tieši tā. Un cik sen jau ir šī Snowboard akadēmija? Īstenībā viņa ir diezgan sen. Sākumā viņa aizsākās cita cilvēka vadībā. Viņu vadīja Jānis Jansons, bet tad viņš pievērsās principā citiem projektiem un vadīja pārņēmēs. Nu, lai rastos tādu snowboard akadēmiju un lai vispār tu varētu ķerties pie tās vadīšanas, tad jau tev arī pašai nācās uzkāpt uz dēļ. Pastāsti mazliet par to, kad tas notika, kādos apstākļos. Īstenībā ar tēlis brauc diezgan sen. Es varētu sajaukt, bet tie ir, ja nemaldos, kādi 15 gadi. Tā bija rakstīts par tevi, jā. Bija rakstīts, ka tu jau esi 14 gadus vismaz. Jā, tā arī ir. Sākumā uz kalnu aizved tētis. Es sāku ar slēpēm braukt. Un tad sanāca tā, ka man brālis savukārt mainīja, gribēja pirkt jaunu dēli. Un es izdomāju, nu, es arī varētu ar dēli. Un tad es arī sāku braukt ar dēli. Kā tu guvi impulsu? Kā tu nonāci līdz izvēlē, ka tu vēlēsi vadīt akadēmiju? Nu, īstenībā jau no paša sākuma, kad es gāju vēl skolā, man bija tāda ideja, ka būtu forši nodot tās zināšanas bērniem tālāk. Jo man likās, ka ar dēli braukt ir ļoti forši, un man gribējās vienkārši, lai arī citi izjūtās sajūtas. Tas ir viens, un otrs savukārt, kad man bija diezgan grūti iemācīties ar dēli braukt pašai, jo tajā laikā es neņēmu snowboard instruktoru, un man tas īstenībā aizņēma vairākus gadus, lai es vispār saprastu, kas man ir jādara. Bet tēt, man liekas, aizē pie instruktora pāris nodarbības, un tev jau ir skaidrs, kas ir jādara, kā jāveic ar pagriezienu pareizi, un tas process ir daudz, daudz vienkāršāk. Nu, priekš manis, man šķiet, joprojām ir neatrisināms tas, kad vajag kaut ko darīt no mugurpuses, un tu īsti kā nepaļaujies uz sevi, un tev bail kaut ko tur kanti nepareizi ielikt. Jā, tas, jā jo ielikt nepareizi kanti, vienkārši atopies. Nu jā, guļus, uz zemes, jā. Tieši tā, bet kā snowboard akadēmijā mēs darām, principā, visi pagriezieni sastāv no kaut kādiem elementiem, un katrs elements tiek kārtīgi iemācīts pirms tam, un tad beigās mēs visu to liekam kopā. Nav tā, ka uzreiz pirmajā nodarbībā taisam pagriezienus. Nu, pierasts jau ir, ka bērni visi iemācas ātrāk, ir apķērīgāki. Nu, piemēram, ar pieaugušajiem, vai tos ir grūtāk iemācīt? Īstenībā jā. Pirmkārt, bērniem, man nav uztraukums par bērniem, ja viņi nokrīt. Jo vienreiz man pieredzē bija, kad atnāca pārītis, kuriem bija, ja nemaldos, ap 60. Un es diezgan skraidīju viņiem apkārt un ķēru visu laiku, jo man vienkārši bija bail, ka viņi nokritīs. Un savukārt ar bērniem ir vienkārši, viņiem vienkārši brauc. Viņi brauc, un ja viņi nokrīt, viņi arī saprot tajā brīdī, ko varbūt nevajag darīt, un viņiem tas varbūt nav tik sāpīgi, kā ja nokrīt pieaugušais. Un viņi arī pieceļās un iet tālāk un dar, viņiem varbūt rodās no tā azarts, jo es atrodos, ka man pašai bija tā, ka es nokrīt, man ir spīts, ka man nākvajā reizē vajag noturēties. Bet pirms mēs pievēršamies dziesmai, ko dzirdēsim, no cik gadiem var nākt un pielīties Snowboard akadēmijā? Snowboard akadēmijā var nākt no 6 gadiem līdz 18, un īstenībā šogad var nākt arī pieaugušie, bet atsevišķi vienojoties par to. Bet vēl mazliet par to snowboard akadēmiju. Tātad tur notiek apmācības vai arī vēl kaut kas tajā tiek ietverts zem nosaukuma snowboard akadēmija? Pašreiz tās ir apmācības uz kalna, tās ir nodarbības uz kalna. Kas tiek ietverts tieši, protams, uzlabot braukšanas prasmes vai iemācīties no jauna. Kas ir interesanti, mēs iekļaujam arī freestyle elementus, lai gan bērniem būtu interesantāk, gan arī tas īstenībā palīdz ātrāk apgūt pašu braukšanu. Jā, labi. Tā. Un ir īstenībā vēl viena lieta, ko es arī vēl no jauna pievienoju, kad otrā līmeņa grupiņā mēs liekam klāt arī video analīzi, kas nozīmē, kad mēs nofilmējam, ko viņi dara,
un viņi realitāte var apstīties, ko viņi dara nepareizi, un tas īstenībā ļoti palīdz viņiem pēc tam neatkārtot tās kļūdas. Vai ir doma šo Snowboard akadēmiju paplašināt tik tālu, ka tiktu apmācīti arī instruktori? Pagaidām ar to nodarbojās slēpošanas un snowboard asociācija. Tā kā es domāju, pagaidām noteikti nē. Un runājot par akadēmiju, skaidrs, ka tā ir vieta, kur nākt mācīties. Iepriekš pieminēja arī asociācija, kas izmāca instruktors, taču cik vispār snowboard skolas ir šobrīd Latvijā? Vēlreiz, Lūdzu? Šobrīd ir snowboard akadēmija un ir snowpistols. Divas snowboard skolas. Izklausās pēc roka. Roķīgāk tādi. Un tur arī var tur doties, bet kāpēc būtu jānāk pie jums varbūt tieši? Snowpistols uzņem audzēkņus no 12 gadiem. Un, nu, principā tas vecums ir lielāks. Pie manīm varbūt vairāk var atnākt jau no 6 gadiem iemācīties. Un varbūt vēl atšķirība tā, ka viņi nav piesiet pie konkrēta kalna. Mūsu gadījumā mēs pasniedzam Žagarkalnā un Rīgas sniega parkā. Tad viņi principā izvēlās tās treniņu vietas, kur viņiem tajā brīdī ir labāk, kur ir labāks snowparks vai labāks sniegs. Un kas notiek, ja piemēram, protams, visiem vienmēr gribas, lai ziema būtu skaista, kā snowboard izpars saka, lai pūderis būtu labs, bet kas notiek, ja gadījumā tā ziema ir neizdevusies vai apmācības nenotiek, vai tas tomēr kaut kā tiek atrisināts? Protams, mēs esam atkarīgi no ziemas, no sniega. Piemēram, pagājušajā gadā mums bija varbūt kādas 6 nodarbības pa visu gadu, jo sniegs nebija. Un Rīgas sniega parkā vēl īsāka bija sezona. Protams, mēs no tā esam atkarīgi. Var vēl, protams, ir opcija trenēties, vienkārši fiziski trenēties, iet uz treniņiem, bet tas nav tas. Vai snowboard akadēmijas vēsturē ir bijis gadījums, nu, kad nevar iemācīt cilvēku, un tad viņš arī bēdīgs aiziet prom? Man ir bijuši gadījumi, jā, kad cilvēks pirmo reizi atnāk uz nodarbību, un, nu, liekas, bezcerīgs gadījums. Bet pacietība dara savu. Ja tu pacietīgi strādā ar viņu, atrod veidu, kā viņam iemācīt, man vēl nav bijis neviens, kas tiešām pāris nodarbību laikā vismaz kaut ko jau nav iemācījies. Vai ir tā, ka dažādu iespējams, nu, vaļas prieks cilvēkam ir dejot, un viņš uzreiz arī labāks novo, vai, nu, datorķiem, piemēram, ir grūtāk iemācīties, kā ir ar to? Jā, īstenībā. Ja ir bāzīta kaut kāda jau bijusi cita sporta veids vai tā pati dejošana, ir vieglāk apgūt arī citu sporta veidu. Un īstenībā arī caur to prīzmu, iepazīstot cilvēku tuvāk, ar ko viņš ir nodarbojies pirms tam, arī varbūt labāk saprast, kā viņam iemācīt braukt ar dēli. Un ir skaidrs, jā, kā Linda teica, jau tās dejas un viss tas līdzsvars un viss cits, taču, lai sāktu snovot vajadzīgi, arī ir tehniskais aprīkojums ir nepieciešams. Un ar ko ir jārēķinās vecākiem, kas vēlas sūtīt savu bērnu snowboard akadēmijā, cik varētu maksāt sākuma komplekts un kas vispār ir jāsavāc un kur vislabāk par to konsultēties un saprast, kas tieši būtu vajadzīgs, jo skaidrs dēles, zābaki, stiprinājumi, bet kādas ir izmaksas un kur meklēt? Sākumā es ieteiktu varbūt uzreiz nepirkt dēli, bet atnākt uz nodarbību, noīrēt inventāru un saprast, vispirms, vai tas ar patīk. Ar kur kāju vispār? Ar labu kāju? Nu, vispār ideālā gadījumā, ja brauc ar abām kājām, uz abām pusēm. To mēs arī cenšamies iemācīt. Tad, kad ir saprast, jā, kad gribas snovot, principā to inventāru var sākt iepirkt pamazām. Primārais droši vien, nu, protams, ir apģērbs, ķivere, kas bērniem ir sevišķi obligāti. Un zābaki varbūt pēc tam. Un pēc tam var domāt, jā, saprast, kādu veidu dēli varbūt grib, un tad jau nopirkt arī dēli. Un tad to visu ir atrast dažādos veikalos, un nav speciāli kaut kas tur jādomā, ka nav, nav, var arī tā kā ekskursijas vadītāji paņemt līdzi? Jā, līdzi, palīdzi, tā kā, jā, palīgu, konsultanti. Nu, man tāds gadījums nav bijis, bet ja kāds palūkt, es droši vien neatteiktu. Un Linda, protams, ir sagatavojusi savu svarīgo jautājumu. Nu, nav jau tas nu, ļoti svarīgs, nu, bet tāpat svarīgs. Man interesē Līgas domas par Latvijas tā saucamajiem kalniem. Kurš tev ir iecienītākais, ko tu varbūt ieteikti citiem? Un jā, pastāst, lūdzu.
Mani iecienītākais kalns noteikti ir Žagarkalns. Kāpēc? Tāpēc, ka tur ir ziemā arī snowboard parks, kvalitatīvi uztaisīts, un trases arī ir diezgan daudz. Nu, ja salīdzina Latvijas līmenī. Nu jā, protams. Principā arī tas ir kalns, kad es biju jaunāka, vistuvāk manai mājai. Līdz ar to diezgan loģiski, kad es tur pavadīju visvairāk laika. Bet runājot vispār par Latvijas kalniem, ir tā, ka, protams, mums nav viņi. Jā, bet esmu dzirdējis, ka daudz saka, lai iemācītos, mums ir tieši tik... Ideāls kalns, kur iemācīties. Tieši tā, jā. Nu, tieši tā, ka priekš iemācīšanās, man liekas, tas ir, tie kalni ir okei. Un otra lieta, kad es domāju, ka Latvijas kalni varētu attīstīt vairāk snowboard parkus. Jo, principā, tā ir tā lieta, kur nevajag augstu kalnu, un tā ir tā niša, kur mēs īstenībā varam attīstīties. Līdz ar to arī trenēties un uzrādīt labus rezultātus dažādos konkursos. Un no ārzemēm, kas tev ir paticis labāk? Nu, mans iecienītākais kalns ir Gruzijā, Gudaurī. O, izklausās ļoti smal. Tur ir daudz pūderis ir paveicās. Šogad, nu, sanāk jau pagājušajā sezonā, bija mums nepaveicās. Bija lielākoties akmeņi, nevis sniegs. Bet iepriekš, mēs bijām bija tiešām daudz pūderis un varēja dzīvoties, pa kuriem vien gribās. Nu, Klau, kā tad ir ar to brīvo sniegu, to aizliek to, kur nedrīkst? Tas patīk. Patīk, jā. Tas lielāk. Filmās Discovery arī var redzēt, ka cilvēki tur kaut kā uzrāpis ir gatavi kaut vai dienu, tikai viena šī momenta dēļ, vai arī tu tā esi darījusi? Jā, es varbūt neesmu kāpusi tik augstu un visu dienu, bet ir nācies pakāpt kaut kur bišķiņ augstāk, lai dabūtu to foršo pūderīti, kur vēl neviens nav braucis. Un nobeidzot šo tieši pūderu sarunu un šo kalnu sarunu, cik drīz pēc iemācīšanās braukt cilvēks drīkst mesties uz tādiem kalniem, vai tas ir atkarīgs no iekšējās sajūtas, vai tomēr ir jāpavada kāds noteikts laiks treniņos pirms mesties uz lielajiem kaldiem un ārzemēm? Es domāju, ka īstenībā katram pašam jājūt, kad viņš ir gatavs. Droši vien, ka nevajag to darīt uzreiz, kad ir apgūti varbūt pirmie pagriezieni, tikai vajadzētu droši vien iegūt to pārliecību, ka tu spēji kurā situācijā noreaģēt. Un atgriežoties arī pie Snowboard Akadēmijas, tad kā var pieteikties, cik ilgi var pieteikties vai pievienoties vai jebkurā brīdī, vai tomēr ir kaut kāds noteikts termiņš, līdz kuram jāpiesakās? Pieteikties īstenībā var līdz katrai piekdienai, jo nodarbības noteikti sestdienās un svētdienās. Pieteikties arī var dažādi. Pirmkārt, Žagarkalns mājaslapā ir visa informācija un telefons. Ir Sniegaparks mājaslapā visa informācija un telefons. Un Snowboard Akadēmijai arī ir mājaslapa snowboardakademija.lv, kur jūs arī atradīsiet visu nepieciešamo informāciju, telefonu un variet arī droši rakstīt uz e-pastu, ja ir kaut kādi jautājumi vai kaut kas neskaidrs. Nu, forši. Burvīgi gaidām tad pirmo sniegu. Jā. Un iespējams, tu esi viens no retajiem cilvēkiem, kuriem tiešām var novēlēt, lai tas sniegs ir, lai sniega kārtīgi. Jā, būtu labi. Būtu labi. Labi, paldies tev, Līga. Un tad pieci dēļ atgriezīsies nākamajā nedēļā, nu jau ar Magnusu pie stūras. 5 LV.